Labdien! Šeit Gudzims Dita ar jums. Šodien mums tāda laimīga diena. Mēs vairāk cilvēki ir sapulcējušies. Un latviešu biedrība darbojās, lai varētu izglābt tautu no kara stāvokļa, kurā tā ir iestigusi. Tātad zvanīsim aizsargu centram, kur viņi pulcējās. Pašai uzmanības centrā esam. Nu, protams, cik jauki. Kā jūs tagad visi sēžat jau vai? Joki pie malas. Lieli darbi mums priekšā. Nu, drusku vienu punktu vēl es neesmu izrunājis, bet citādi gan drīz viss izrunāt. Te vēl ir laiks un tik pagaidīt. Nu, jūs jau varat runāt manā klātbūtnē. Nu, labi, runāsim tavā klātbūtnē. Par to būt, tad es jūs norunāšu. Jā, jā, jā. Tā. Mēs iztaisījām vienu oksa naudu, jā? Kociņu. Kociņu. Tu zini? Cik liels viņš ir? Redzams? Nē, nē, redzams man nav nekas. Viņš apmērām stādēlis lielumā. Jā. Diametru 12 centimetri garš, nu tad ir tie tādi kā, tie tādi kā, tie tādi kā vecie, tie žagariņi, ja? Jā, 4 reti, kad tālēk kopā 4 reti. Un noskanējām. Nu, arī labs sākums, lieliski. Nu tā, un es pastāstīju, jāsastāda aizdevuma līgums, ka tas maksā, tur teiksim, 10 000 eiro, ja? Nu, bet oksa nav aizdevums. Oksa. Nu, tad nu, ko mēs teicis tā skaidrību, ja tu zini labāk, tad tā skatūti. Oksa ir radītie līdzekļi. Es tikai kā aizdevumu varu nopatīt. To var saprast, bet ko tu taisīs, tad tev jāpaskaidrot. Nu, jā. Nu, vārds sakot, tur tie dokumenti vēl ir jāsakārto, kā to visu pasniegt, bet tā būtiskā pati tā pamata definīcija, kas jāatcerās, ir, kad oksa no naudas patreizējās iekārtas atšķiras ar to, kad oksa nekad nav parāds. Labi, pagaidu, klausies, es to pastāstīšu, ko es jums stāstu. Jā. Nu, un tad, tu nokārtosi aizdevumu līgumu, ka tu aizdod pamat iedzīvotājiem vai dod tādu naudu summu, kuru pārskaita pamat iedzīvotājiem un viņu pamato ar to kociņu. Tad viņš var funkcionēt. Tev būs tev no savas naudas. Tātad mēģināsim, jā, tagad ir jāmēģina pareizi iemācīties runāt, jo nauda patreizējā iekārtā vienmēr ir parāds, uz kuru veic nodokļus, ja? Arī. Bet oksa ir kaut kas, kas nekad nav parāds, un viņu neizmanto nodokļos. Ar oksu mēs radām mūsu darba augļu apmaiņas līdzekli, kas nav parāds. Tā ir dāvanu ekonomika. Tā ir dāvana, kuru man ir tiesības radīt kā dzīvam cilvēkam.
kā cilvēku kultūras un civilizācijas augstākajam dievišķajam spēkam uz zemes. Lai sadalītu šos pasaules līdzekļus, kuri ir, un lai varētu viņus aplēst un izmantot un radīt vēl lielākas vērtības, kādas patreiz nepastāv, ja? Un tas ir tas, kas ir oksa. Tā ir pilnīgi jauna iekārta, kura šobrīd nepastāv. Jo dāvana ekonomika tika iznīcināta, pareizāk sakot, viņa pastāvēja agrāk, kad bija barteris arī, ja? Tā bija dāvana ekonomika. Bet šobrīd, lai varētu atjaunot, kad mēs esam padarīti pilnīgi pliki un nabagi, un mums nav pat ar ko barteri taisīt, tad mēs izmantojam oksas. Lai apliecinātu savu dievišķo būtību un atgriezt dāvanu ekonomiku. Un tas ļoti jauki, ka tu esi izstrādājis šo īriņu, ar kuru tu vari veikt, bet tas īstenībā ir gan no vienas puses vērtspapīrs, jo tā ir diezgan liela summa, ko tu tur vari radīt ar tādu garu īriņu, ja? Bet viņš nav parocīgs īstenībā, lai ikdienā lietot, lai nopirkt maizi, lai nopirkt... Nu, tāpēc jau mēs arī šodien runājam, ja? Un tāpēc vajag sašķirot atsevišķi divās, vismaz divās sākumā daļās, ja? Un tas viens ir oksa vērtspapīri, kuri ir uz lielām summām, un kurus var izmantot arī, lai tos konvertēt uz patreizējo parādu naudu, ja? Kurus var iesniegt iekšā. Tos var iesniegt, vajag iesniegt arī iekšā pašvaldībās ekonomikas šefam. No to mēs labi izdomājies, es to nevaru izdomāt. Un tad tu šos oksas vērtspapīrus, tu viņam piepras konvertēt. Tev kā dzīvam cilvēkam, cilvēku civilizācijas pārstāvim pienākās, un Latviešu biedrība un vispasaules pamatiedzīvotāja Godzemes banka pēc saviem statūtiem tos pieprast konvertēt, ja? Kad tas beidzot sāks, ka šitādus iesniegs beidzot cilvēki šitādas oksiņas, ja? Tās ir uz papīra visērtāk, jo tādus īriņus uztaisīt jau diezgan grūti, vai ne? Bet tas jau var saprot manipulēt, to iedot vienam cilvēkam, viņš jau var samaksāt 10 000 savam draugam. Nē, tāpēc ir jābūt šitai latviešu biedrībām, ir jābūt grāmatvedībai. Jā. Jā, un tāpēc arī mēs šodien tiekamies, lai aizsargi, jūs šobrīd tiekaties Latvijas aizsargu centrā, jā? Un, jā, tas ir ļoti būtiski, kad jūs tiekaties pie ģenerāļa, ja? Šeit ir aizsargu centrs un arī Latviešu biedrības aizsargu ģenerāls, ja? Ir Bruno Druķis. Pilnīgā absolūtā sadarbībā ar aizsargiem Latviešu biedrības tagad ievieš šo oksas vērtspapīru sistēmu. Jā. Bet arī tad otrs variants, kas nav oksas vērtspapīra, tas, ar ko tu varēsi maizīti nopirkt ir, jā? Jā. Nu, es iesaku viņus saukt piemēram, no vārda sēklas, viņus varētu saukt par irlas. Irlas. Oksas irlas. Viņas vienmēr būs, tāpēc viņas ir ir, ja? Viņas ir. Un atvasinot no vārda sēklas, mēs viņas nosaucam par irlām. Man tāds piedāvājums ir. Sēklas, vārds sēkla ir vissvarīgākais vārds pasaulē, jo bez sēklas nav dzīvības. Jā, tas ir
piedāvātāji nerāda man savu diafragmu skolu, ja? Es tad visu saprotu, bet vajag, lai viņš arī ieiet uzreiz savu tās svešu. Labi, varam vēl padiskutēt, kā nosaukt, ja? Bet, nu, ir diezgan noteikti jāsākās viņam ar diviem burtiem, kas ir, ja? Ir. Jā, ir. Varētu viņus vienkārši saukt par... Tirliņiem. Nu, tauta jau tāpat viņus sauks par irīšiem, vai ne? Tauta viņus tāpat sauks par irīšiem, un kādiem tad tiem ir jābūt? Tiem ir jābūt ļoti parocīgiem, tādus, ko tu vari kabatā i somā ielikt, ja, un lai tev, bet tāpat laikā viņi nevar būt pārāk milzonīgi, lai tev viņi neaizņem, nav jāstiep malkas maises, ja. Bet es jums tagad nevaru parādīt, diemžēl jūs Skype neesat ieinstalējuši, bet... Bet ieteikums ir veidot tādu formātu, kā, piemēram, grāmatnīcās pārdod rūnas tādos maisiņos, jā, ja? Pārdod 25 rūnas. Esat redzējuši? Nē, nu, vienkārši, tā grāmatnīca, kas ir uz Stabu ielas un... Pārdod rūnas. Kā sāc to otru ielu, Marijas ielu pāriet? Marijas ielu. Čaka ielu, jā? Čaka ielu. Tur, kur tas nolēgus. Čaka ielu. Čaka ielu. Tajā ezoteriskajā grāmatnīcā. Jā. Čaka ielas un stabils uz tur. Tur ir tāda grāmatnīca, kurā tirgu rūnas maisiņos. Un man, piemēram, es, piemēram, tur iegādājos tādas runas, bet no koka. Bet tādas runas var uztaisīt arī no vienkāršā žagara, apaļa, resna žagara, jā? Ja? Nu, cik nu resna? Nu, tāda, nu... Nu, kādu gribat? Tā, jo mazāks, jo labāk. Jo uz kura tur var vēl uzrakstīt kādas vienības, jā? Ja? Uz kura var arī vienkārši ar pildspalvu to koka žagaru sazāģēt un ar pildspalvu uzrakstīt un savu vārdu uzrakstīt un telefona numuru. Tas ir kādu lielāku summu, teiksim, kādu pildus. Nē, tagad es runāju par tām naudiņām, pareizāk sakot, oksiņām, jā, ja? Kas mums ir jāievieš, lai cilvēki varētu vienkārši uz veikalu aiziet. Ja? Jo tas ir viss būtiskākais, lai varētu maizi nopirkt. Lai nav tā, ka mēs visi sēžam tagad un liekam sev čipu ļaut ielikt, lai mēs varētu aiziet maizi nopirkt uz veikalu, jā? Ja? Bet tur vidē, es pārtraukšu, tu runāt par to 1000, jā? Ja? Nē, es vispār par 1000 neesmu sākus runāt. Kas tas tāds? Nu, par tādu tūkstu runā. Es tagad runāju vienkārši par mazajām rūniņām, koka gabaliņiem, kuri mums būs metāla naudiņu vietā. Metāla kapeiciņu vietā. Lai mēs varētu izvairīties no tā, ka mums vienmēr ir jāgaida, ka kāds viņas iespiedīs un kāds pārvaldīs līdz ar to mūsu, jo būs kāds, kam šīs naudas izdošanas licenze būs, un šobrīd viņas ir ārzemniekiem visiem tikai, jā. Ja? Visa jau kopš tās sauktās brīvības atgūšanas 90. gados nav, visa nauda tiek radīta ārzemēs, jā? Ja? Neatkarības atgūšanas nebrīvības. Un tāpēc mēs viņu neatguvām, jā? Ja? Jā, jā. Bet lai mēs viņu tagad žigli jo tas, ko es iesaku darīt, ir nesludināt kaut ko tādu ārkārtīgi jaunu, bet izmantot visu veco iekārtu, ja? Kas mums jau ir. Un vienkārši panākt, lai viņi sāk strādāt mūsu labā. Un tad mēs izmantojam šito pašu struktūru, kurai ir tas, kura izsludināja to atjaunoto brīvvalsti, ja? Bet viņa neīstenoja viņu. Mēs tagad palīdzēsim noīstenot to. Ja? Latviešu biedrības tagad strādās ar to, lai to noīstenot. Un mēs arī tagad šito pašu Latvijas banku
tagad vienkārši kontrolēsim un pieprasīsim, lai viņi ievies šo oksa vēstpapīrus un oksa īriņus, ja? Ko izmantot. Jā. Un oksa īriņus, ko izmantot, ja? Mēs vienkārši no Latviešu biedrības puses, kā pamatcilvēki, kuriem ir te vara, tagad viņiem pieprasīsim, lai viņi līdz ar to, ka tagad tāds šausmīgs stāvoklis un absolūts viss pierādīs, ka ir genocīds noticis, viss tauta izbraukus, ja, un tikai dēļ tā, ka nav sakārtot pašpārvalda naudas, ja, un viss ārzemju bankas tikai. Mēs tagad viņiem pasakam, kad ir jāievieš šitās oksas. Ļoti draudzīgi, bez kādiem tur konfliktiem, ja. Un mēs viņiem pasakam, un tagad mēs viņus ieviesīsim, un mēs kontrolēsim, lai jūs to īstenojat, ja, un lai šitās nekārtības beidzās, ka kaut kāds ārzem privātās bankas te pār mums šefo, un tagad vēl čipos mūs, un kas vēl ne, ja? Jūs man dzirdat, mīļiem? Jā, mēs klausamies. Ja, un tad iedomājieties, ja jūs neesat redzējuši tās mazās rūniņas, es vienkārši tagad taisu video vienlaicīgi, ja, un es tad rādu cilvēkiem tās mazās rūniņas, kas man te ir rociņās, ja, un tie ir tādi mazi koka gabaliņi, nu, iedomājieties, ka jūs paši būtu bez maz vai sagriezuši to stabiņu sazāģējuši vienu zariņu, ja, sazāģējuši tādās koka plāksnītēs vienkārši. Un uz tām jūs... Vajag mizu. Tu gribi ar mizu? Es gribu ar mizu. Ja? Nu, bet godīgi sakot, tie cilvēki var taisīt kādus vien viņi vēlās. Tie būs, tie jau būs mākli. Var jau taisīt, bet... Nu, labi, tā man tāda ideja. Jo patreiz mēs esam kara stāvoklī, mēs tur galvenais ir, lai viņi pirmām kārtām sataisa viņus, ja? Un mēs izlēmjam, kādos nominālos viņi drīkst būt. Un vai būtu labi, es iesaku, ka mēs izmantojam šito esošo jau rūnu sistēmu, jo tās ir rūnas. Tās ir pasaules pamatiedzīvotāju rūnas, kā šo naudu sauc. Nomināls. Vai ne, kā viņi sauc? Tā kā ir Latvijā bija, viņu sauca par LAT, tad tur Zviedrijā ir SEK, seki, tad tur ASV dolāram ir USD, ja, tie cip, un ir tie nosaukumi. Mēs viņu saucam par World Indigenous Runes viri, ja. Un viņi arī, un tiem koka gabaliņiem arī jābūt kā rūnām. Tāpēc es iesaku, ka uz katra no šiem rūnu gabaliņiem, var sakot, būs jāuzraksta rūna. Un šīs, ko tirgošī grāmatnīca bija 25 dažādi koka gabaliņi, un tur bija 24 zīmes vidū, un viena rūna ir tukša, ja? Un tad uz maliņām viņām var uzrakstīt savu vārdu un savu telefona numuru. Bija no koka tās rūnas? Nu, es nopirku no koka, tur visādas ir, ja? Oh. Ieteikums ir no koka, jo tas ir dzīvs materiāls. Un tad tās rūnas būs arī dievišķas, jo tu viņas vari arī izmest, lai sarunāties ar dieviem, ja, lai dabūtu atbalstu garīgo no augstākiem spēkiem. Bet, protams, ne par to ir stāsts. Pirmajā fāzē galvenais mums ir kas? Mums ir viņas piereģistrēt Latviešu biedrībā. Un te ir jāizvērš ļoti nopietnas, kā Bruno pareizi saka, te ir vajadzīgi grāmatveži, ja. Bet jārēķinās, ka tiem grāmatvežiem nav jābūt absolūti nekādai izglītībai. Nav jābūt nekādām tur augstskolu vai profesionālo skolu grāmatvedēm. Nekādā gadījumā tādas vajadzības nav vajadzīga. Šo grāmatvedību var veikt pat piektās klases skolnieks. Ja? Tas ir tas, kas mums ir jāsaprot. Mums ir... Tik viss profesionalizēts, bet cilvēki, šie profesionāļi kļuvuši, nu, nepieskaitām burtiski. Viņi nav spējuši ieviest veselīgu
darba augļu apmaiņas iekārtu un pilnīgi nespējīgi pretoties melu propagandai, tāpēc, kad ir saskaldīti un pārāk profesionalizēti, bet nav spējīgi redzēt elementārās lietas. Nu, un tātad mums vajag, mums ir vajadzīgs klades, vienkārši klades, kur ir uzrakstīts Latviešu biedrība, tās klades ir jāpiereģistrē. Jā, dzirdat mani? Jā, tā ir Latviešu biedrība, jā, jāpiereģistrē. Jā, tā klade ir jāpiereģistrē, viņa ir jāfočē, un viss, kas tajā kladē notiek, ir jāsūta uz centrālo Latviešu biedrības e-pasta adresi regulāri, jā? Vai tas notiek? Nu, jā. Nē, info@labie.lv. Aha. Un tās rūniņas būs tās, ko lietos, lai nopirkt maizi. Šitās koka rūniņas. Uzreiz veikalā tu domā? Ko? Uzreiz veikalā tu domā, var nopirkt to rūniņu. Jā, jā, bet līdz tam mums vēl jānonāk, jā? Mums tikai ir jāizstrādā šī sistēma, lai viņa varētu cilvēki sākt viņu pielietot. Mums ir no sākuma pašiem jāvienojas, kā mēs viņu ieviešam, jā? Kāda viņa būs. Bet bet tas nebūs par sarežģītāko? Nu, tur ir savu sarežģījumu, protams. Tas jau nav viens, divi un gatavs. Tas jau... Tāpēc nevaru tu... teikt uz okstu vai neikt uz to papīru, kas tev uzrakstīt angļu valodā. Uzreiz, lai tas cilvēks saņem savu taukšķi, vai jau miet, lai tā klikoja. Tās ir dažādas lietas. Tu tagad ābols ar burkāniem jauc. Tāpēc, kad, protams, ka to var arī darīt, bet tas ir kaut kas cits, tu būs atkarīgs no vīza kartes vai no ārzemnieku naudas. Un jā, bet kā tā, tu plādas vest rakstiski, kamēr tagad visi tīkie tikai vien ar to mobilo visu skaitu un rēķinu un staņem un tā. Bet tu neprotams, tas visi iet atkal tur. Tā pilnīgi ir no citu to padarīšana, kas viss iet caur šito žīdu bankā. Nu, tas iet caur okupācijas programmu, jā. Kura jā. Ir šos cilvēkus jau iesūkusi savā pilnīgā kontrolē. Jā. Ne tikai ar šīm naudiņām, bet arī psiholoģiski un... Tur ir pilnīgi virtuālā realitāte, kas neatbilst īstajai realitātei, un tie bērni burtiski tiek iesūkti tur iekšā un kā purvā. Un viņi jau vairs ne mammu, ne tēvu neko nesaprot vairs. Viņi ir citā pasaulē, kad viņi ar šiem telefoniem jau dzīvo. Viņi no viņiem nevar šķirties, un tie telefoni viņiem ir dārgāki par ģimeni, ja? Tas ir ļoti bīstams psihotronais ierocis. Un bērniem šādus telefonus nedrīkst dot. Nu labi, pa telefoniem tagad nav dot. Nē, nu ir runa pa telefoniem. Tāpēc, ka telefonos tieši ir tie apiņi, kuri tagad, uz kuriem notiek pārēja. Tas ir tas čips, tas ir telefons, tas arī ir čips. Un caur telefonu notiek banka šobrīd. Ja tas agrāk bija... Varbūt tās, ka joprojām ir vīza kartes vairāk Latvijā, ar ko lieto, bet arī api, ja? Man nav. Jo mobīlo, jo notiks pārējiem uz mobīlajiem bankas līdzekļiem un uz mobīlajām tiesām, uz visu to notiek tagad uzspiesta pārēja. Bez kādiem referendumiem un bez kādām aptaujām, ja? Tas ir tā ir tehniska... varas sagrābšana, ko šo čipu īpašnieki šobrīd... Viņi grib digitālo pāriet. Viņi grib mums iestāstīt, ka visa pasaule ir digitāla, jā. Ka nav vairs ne putiņa, ne koki, ir kaut kāda digitāla konstrukcijas, un viņi grib to iestāstīt. Nu jā, un bērni,
Jā, un bērni paliks šizofrēni arvien vairāk, jo viņiem būs ļoti grūti jau dzīvot. Jā, viņi jau vairs nezinās, kas ir reālā pasaule, viņi domās, ka viņi kaut kādā ideālā pasaulē dzīvo. Jā, un viņi negribēs reālajā pasaulē būt, jo tur būs ļoti bēdīgi. Viņiem ir bīties tāds jau sen jau, nerisujiem domu, kuņiem žīt. Jā. Jo mums jau viss tiek atņemts, un tā reālā pasaule būs diezgan bēdīga, un tāpēc... Jā, tā reālā būs bēdīga, un viņa uzzīmēs digitālo, mums būs tur jāsīva. Jā, un tas notiek arī jau ar militāriem. Militārajiem jau ir tāda. Es biju tikko Zviedrijā uz lielu, milzīgu militāro konferenci, apmēram 10 mēnešus atpakaļ, pavasarī pagājušajā. Un tur bija vesela, milzonīga izstāde tieši par virtuālā realitāti militāristiem. Saprotiet, ko viņi ir izdarījuši? Viņi mūsu militāros talantīgos vīriešus ir sasēdinājuši pie visādās virtuālās realitātes kompīšiem un viņi jau dzīvo virtuālajā realitātē lielā mērā, un tāpēc ir ļoti svarīgi tagad sākt dzīvot īstajā pasaulē un mums izveidot īstajā pasaulē pamatiedzīvotāju tiesas, īstajā pasaulē pamatiedzīvotāju oksu. Kas tur notiek? Nu, nevajag tik skaļi, tas viss iet video iekšā. Nu, neraksti video, es esmu pretu. Bet vai tad tev kāds prasa? Tu jau neesi video iekšā vispār. Nu, man neviens neko neprasa. Mana balsti ir pateicis. Vispār, tu pat neesi savu vārdu pateicis. Jūs, es nezinu, ar jums tiešām iet uz ierakumiem. Neviens vispār nezin tavu vārdu. Es vienīgā tur droši vien ierakumos sēžu. Gan ar bildi, gan ar vārdu. Pareizāk sakot, tā tas arī ir. Jā. Mēs par to digitālot. Un mums īstenībā vajag noraut tagad bremzi. Visa šitā digitālā ieviešana ir mūsu varas likvidācija. Nu, tā ir lielākā mašinācija par Covid. Covid, tas ir pagaidām vispār tikai pandēmijas tests, ja? Tā nav pandēmija. Covid ir tikai pandēmijas tests. Bet, protams, ka īsta pandēmija viņu uztaisīs. Tad, ja neviens tīkls neapstādinās šos masu slepkavus, ja? Un tagad notiek arī tas jautājums. Ko? Mums ir jāsaprot, kas ir cilvēks. Cilvēks nīcina pat sevi ārā. Pat sevi bendē nost. Var jau atrodāt par šitā Dintanes, tāds Brunova, ne Jānis, manis, Jūris, manis, kas tagad cīnās tam pretī, bet mēs tam savī. Zavroties, mani, cilvēkam apties, visi šitie kari, kas ir bijuši, visi tas cilvēks iznīcināšanā, jau no laika galē bija. Bet kas to dara? Tur tā tā ir. Nu, mēs dzīvojam uz cietumnieku planē. Jā, nu vat. Jā, bet, mīlīš, taipat laikā man jums jāsaka tā, kad lielākā mūsu nelaime tā, kad grūti ir cilvēkiem izveidot mīlestības iekārtu. Es jau 10 gadus ar to strādāju un stāstu cilvēkiem, kā veidot šo mīlestības iekārtu, bet viņi vairāk skraida apkārt un izpilda šo... Tagad ir tā elektronika, vai nekur tāda mīlestības ieteikuma un pamācības nav nekas. Ir pliks, šitā te visi kādus. Tas visi notrenta. Jā. Agrāk es man interesūru bija, ka nezinu, kas ir to mācība, ne pa mīlestības. Tur propaganda ir mīlestības. Un tāpēc tāds
liela daļa arī no mūsu latviešu biedrības biedriem pēdējā cerība, kas ir, jā, viņi sēž un klausās Lapinska raidījumu, vai, piemēram, Valdis Štenis, viņš pat iet un ļoti aizraujošs un kaislīgs dziļas raidījums veido un daudz citi tur, jā. Bet nenotiek latviešu... Bet nenotiek latviešu biedrības varas īstenošanas sistēmas izveida un noturēšana, ja? Un tas ir vienīgais, ko mums šobrīd vajag. Jo mums vajag arī steidzīgi izveidot rotas, brīvprātīgo rotas, kas staigā apkārt un pārbauda, kur tiek uzstādīti elektromagnētiskie ieroči, kas apstaro cilvēkus un padara viņus vaiprātīgus un lielā mērā rīcību nespējīgus. Un pat slimus un sterilizē bērnus un pieaugušos arī, jā. Un šie 5G un 4G ieroči tiek uzstādīti viskaut kur. Tas ir jādara un ir jāraksta uz tiesām, lai apstādinātu šo uzbrukumu, jā. Mums neviena tiesa nav notikusi. Pat šajās Romas jurisdikcijas tiesās vajadzētu iesūtīt mums kādu prasību izskatīt, jo viss šis projekts ir nelikumīgs. Viņam nav piesardzības. Viņš neatbilst piesardzības principam, kas ir visām jaunām tehnoloģijām. Saprotiet? Ir ļoti daudz, kas, ko var izdarīt, ko latviešu biedrība mēs varam izdarīt caur tiesām. Pilnīgi mierīgi un likumīgi. Un to vajag ņemt un darīt tagad, jā? Mums vajag mierīgi, likumīgi uzsākt tiesu par to, lai apstādināt nelikumīgi uzstādītos elektromagnētiskos ieročus, kurus viņi sauc par telekomunikāciju bāzes stacijām, kuri pilnīgi viegli pierādāmi pārāk augstus strāvojumus izplata, kas ir ierocis. Tas ir no otrā pasaules kara ļoti labi zināmi elektromagnetiskie ieroči, jā. Un viņi tagad tiek, viņi ir katrā klasē šobrīd. Viņi sterilizē bērnus, mēs atrodamies kara epicentrā. Mēs iestarpinājumu. Vai tu šorīt Facebookā skaties, kā vakardien pie brīvības pieminektu? Nē, pastāstiet, kas tur notika. Lielāk sakot, iesākās tas video ar to, ka tas Valentīns Jeremejevs tiesa to Latvijas karogu, bet viņš tā diezgan nevērīgi viņu nesas, man tas drusku aizskāri, ja, ka viņš tā kā slotiskās. Nu, kad viņš nāk tuvāk brīvības piemnekļiem pa kaisīja lietam, tad viņš palika drusku stramāks, un tur viens gāja tānā un filmēja. Nu, viņš aizgāja līdz brīvības piemineklim. Tur viņš apstājās. Ne jau uz tā pūdī stāvēja divi starpkarēji. Un dažas puķītes tur gulēja aiz viņiem. Un tas Jeremejevs tur taisīja tādu runāšanu. Savu kaut kādu tekstu stāstīja, jā, par tām tiesībām, un ka mums apdraud, un mums nepilda tās mūsu demokrātija un tā, vai ne? Jā. Un tad, protams, tur vispār tas ir diezgan nu tā politkorekti, kā saka, jā, nedrīkst tuvāk pa 2 metri. Melnie arī spietoja diezgan daudz riņķī, tur, nu, pašvaldīs policija, jā. Tur parādījās jau ēnā, tur polā jau Roberts Klimovičs, jā, ar vienu sarkanu rozi. Un vēl tur filmēja arī Pēteris Kolāts, šito, tas mesta tās zeltenās, nu, Latvijas, ne zeltenās, bet tās Latvijas narcistas, tie atvienas gan pušķī, un tā, bet viņš nekur nepiedalījās, neiesaistījās, Kolāts viņš tikai filmēja sevi, kā ne sevi, bet kam viņš tās puķītas noliek, un pēc tam atgāja malā. Nu, un tad uzreiz parādījās vēl viens personāšs, kā teikt, tas Roberts Raimo, kas arī tā varas tautas fronte,
un viņš atritināja vaļā tādu baltu papīru lapu, un tur bija uzrakstīts, uzrakstīts, es pretīzvērst, neatceros to, ne, bet, ka tā vara, nu, darbojās nepriekš manis, bet viņa darbojās, nu, pret mani, jā. Jā. Un melnie tūlīt klāt, jā, un tagad viņi saka, ka tas ir piket, jo, kamēr cilvēks tika karot, tikai nekas, bet kā vajag puķēt, bet kā ir papīra, blozunda, tā ir jau piket, lai viņš novācoties un tā. Nu, viņš, tas Raimo saka, nu, lūdzu, atbilstoši reglamentam, atbilstoši tam, kā viņi saucās, tas, nu, tas procesuālam likumam, bet nekārši, viņš saka, uzrādiet man lūdzu vienu likumu, vai likuma normu nosaukties, kurā man tiek aizliegt pildīt sava, savas, savas zemes, savas valsts patriotisko pienāku. Nu, viņš, protams, tas policists neko nesaka, ja? Neko nesaka, un vēl viņš viņam pieprastīja, vai nekad, teiksim, tas policists ir visā izrādīja jau tādu aktivitāti viņu grābstiet, tad nu, tad tas Raimo, tā kā atvairīdamies no tā policista, viņš saka, tādā gadījumā lūdzu uzrādiet man, nolasiet man manas tiesības un uzrādiet to likuma pāntu, kurā kontekstā, kurā sastāvā es tieku aizturēt, vai es tieku noraidīt no šīs vietas. Nu, protams, tas nenotika, un tad uzreiz viu, no sāna piebrauca valsts policija, zilie, jā, tie bija bruņu vestē, bez neviena vārda, bez neviena paskaidrojuma. Ne? Vienkārši rupi sagrāba, viņš tur visu nepaspēja nofilmēt, nu, rādīja tikai to Robertu Raimo, jo tas Roberts Raimo tikai skaļi sauca, jā, ka jūs pārkāpiet Latvijas likumu, jūs pārkāpiet cilvēku tiesības, ne? Bet tas netika uzklausīts, viņš rupi tikai iespundēts tādī, aizrestotā tādī Bertā, kā saka tautā, jā, un, un tagad pa to laiku tādī mašinai priekšā nogulās Robert Klimovičs. Wow! Tas policists, jau ir policists, un tā sarkanā roziņam rokā. Un tas policists iet viņam klāt un saka, lai viņš nu, iet nos no šeit. Ne? Viņš saka, nē, es tad rīkstu gulēt. Nu, tā, protams, bija zilē klāt, ja sakām parīt to Robertu, aizvilku uz busiņu, bet nebija nofilmēts, pa kuru laiku savāca to Valentīnu Jeremējevu, ja? Jo viņam bija karoks. Un tad tur komentāros bija arī sašutums, kad, teiksim, tie, tie policisti ir to karogu aizturējot nogāžu, nometuši zemē, kāpuša kājām virstu standartā. Un tad vēl tas tā kā palaust, tas kāds, kas arī visi tas pustiņā, un tā viņa aizbrauca. Un pēc tam tad, viņa aizbrauca, protams, pat aizno. Viņa aizbrauca tur pie Vidzemes tirgus bijušā, uz to policijas iecirkni Matīs ielā, un tur, kur tas pažarnieku depo ir tādī tērpats un Matīs ielas stūrī. Un vienmēr sakot, tur tagad filmē tādu ainu, ja, ir tās policijas iecirkni durvis atvērtas, un tam izstāv viena policistiene sieviete, un tur viens vīrietis, un tas vīrietis ir Nikolais Buivits, viņš runā krieviski, un viņš ir izņēmis savu pasti, un viņš saka, lai viņu laiž iekšā, tad ietirknī, jo jūs esat aizturējuši manu klientu. Un viņa saka, novāciet kājas, un neko vairāk, un tikām stīvējās, kamēr viņa aizrautās durvis ciet, bet tam nāca cita policista, ja, un tie, kas filmē, viņa uzrunā, bet tas policists ar muguru stāvēja, uzrunā policistkungs, šeit notiek likuma pārkāpums, mēs netiekam, pie, nevis tās līguma, nu, advokāts, ne, aizstāvis, netiek pie, pie savā tā, nu, netiek pielaists, ja, ka tas ir likuma pārkāpums. Neviena atbild, ar muguru viena klusēšana, pilnīgi, absolūti ignorants, un tā bīdās viss, es nezinu, šodien mēs skatījies internetā, varbūt, ka tur ir, protams, ir daudz, kas ir klāt pieaudzis. Nu, tu, ne, man jāsaka, bet, tiešām, Juri, tu ļoti, ļoti labi stāsts. Primitīvi, ja, tik vulgāri notika, bez nevienas skaņas, jā, šī aizturēšana, jā, un bez neviena tā
likuma motivācijas, vai ne, vai daudz maz elementāras tās likumiskās pieklājas, ja? Netika netiesības paskaidrot. Pilnīgi tika pārkāpt viss tiesiskās lauka tiesības. Tā bija pilnīgi, kā tagad saka, bez kompromisa, bez tiesības. Ja? Jā, tas bez kompromisa, tas... Ļoti, tas ir, tas ir, tā jau ir dokumentācija par jauno iekārtu, kas tiek nodibināta Covid laikā. Prošiem, ka šodien jau tas ir izdēst no tā Facebook, jā, bet cilvēks tur, kas ir, kuriem, kur? Rīti bija iekšā. Ā, es dažni jau repulti. Bet uz tik ilgu laiku, tā mēs nezinām. Uzrakst tikai tās vitrīnas indijas un viss vairāk. Jā, un tad vēl vakarā bija tās, uz tāda startana fauna, tur tas Rabārs Raimo bija uzrakstījis vienu tādu teikumu. Šodien man Latvijas policija izsita pēdējo demokrātiju un parakstīt tautas prāna. Nu, nu jā, tā ir ļoti svarīga liecība. Viņš tur tika atzīmētot fiziski ietekmēt. Nu, tas ir ļoti svarīgi, tas ir tiešām, tad ir, tas ir apliecinājums jaunajai Covid-fašisma iekārtai, kas tagad tiek ieviesta, un šī pandēmija tiek izmantot, lai ieviest Covid-fašisma iekārtu, kur nevienam nav jāatskaitās ne pa ko, advokāts nelaiz iekšā, atrunājās ar kaut kādām tur vīrusu briesmām, jā, un pilnīgi nekādas tiesības cilvēkiem vairs nav. Un viņus var ikvienam var pienākt kā cilvēks ar špricīti. Un pateikt, ka viņam bija Covid un viņš nobeidzās. Otrām kārtām mums nav vairs savu apbedīšanas biroju. Un slimnīcas arī ir privātas iestādes. Un tas cilvēka līķis pēc tam tiks aizvest kaut kur, kur viņam pateiks, ka Covid nevienu nevar laist klāt. Viņu vēl piedevām sadalīs daļās un uztaisīs miljonus tā cilvēka, jo viņa līķi arī nevienam nedrīksties rādīt, jā? Viņu sadalīs komerciālās daļās, turnierēs, aknās un sirdīs plaušās un nopelnīs milzīgu naudu uz katru cilvēku. Apbedīšanas birojas pateiks to pašu, ka nevienu nedrīkst pateikt, un pateiks, ka viņu nokremēja. Bet viņu visu pārdos startautiskajā tirgu cilvēku tirzniecības biroji. Un mēs esam šajā situācijā, un tieši tāpēc mums ir pēdējais laiks, lai varētu tagad nodibināt kontroli par šo fašistisko absolūti cilvēks vēsturē nepiedzīvoto uzbrukumu cilvēcei, kur šīs privātās biznesa firmas ir pārņēmušas mūsu visu vēsturisko procesu. Gan mūsu slimnīcas, gan mūsu abedīšanas. Kas arī bija jāpierāda. Ja? Kas arī bija jāpierāda. Un nevienam nav vairs iespējams, viņi var paņemt jebkur cilvēku, nošpricēt, sadalīt daļās, uzvārīties, un visi gal ūdenī. Tas ir ideāls pandēmijas psihozes instruments, ja? Bet es tikai to kā ilustrāciju gribēju pierlikt, vai ne, kā teiksim, šodien tik tālu, vai ne, ja mēs ar Bruniku vēršamies tik kā demokrātādā, nu, civilizētā veidā, ar iesniegumiem, ar motivāciju, ar visām šitām te pamatojumu, vai ne, juridisku un startautisku un kādu tur vēl ne, ja? Tad šeit ir jau vairs nekāda ilūzija neatstāja mums, ja? Jo tāpat kā mums ignorē visas tas mūsu iesniegumus, vai varbūt atsviež atpakaļ, bet pat to ne, bet kaut kādu atrunu tur uzraksta, ja? Kur vispār netiek ne atbildēts uz to iesniegumu, ne uz viņa būtību, vai ne, vienkārši. Bet tagad ir sākusies jauna ēra. Tagad ir jauna ēra sākusies. Tagad, atiecīdot arī vara parāda, kas ir vārds. Ja? Ka var pilnīgi nekontrolēti, ja? Bezatbildīgi, varmācīgi. Ja? Es gribētu nesaukt šo struktūru par varu.
Jo mums ir ļoti svarīgi tagad pareizos vārdus lietot, jo šī nav vara. Vara ir mana, es varu. Ja? Bet šī ir organizēta kara uzbrukuma noziedznieku, organizēta noziedzība tā ir. Civiliem pamata iedzīvotājiem, neaizsargāt, nebruņotiem, jā, neaizsargātiem, vara vienkārši uzbrūt. Bez motivācijas, bez nekā, vienkārši viņu uzbrūt. Tāpēc, ka cilvēki ir atnācis 1. maijā. Tie ir bandīti, tie ir bandīti. Tā teikt, darba, jā, tādī... Mūsu varas struktūras ir sagrābuši organizēt noziedznieku bandītu grupējumi. Un mums ir jārod veids, kā atgūt tos atpakaļ. Ja? Un mēs to varam izdarīt mierīgi caur latviešu biedrībām. Klausiet, viens vārds trūkst. Ja viens nesaka vārdu valstiskumu, ja mēs dzīvojam valstiskumā, nevis valstī. Valstiskums. Nu, valstiskums, jūs paši zināt, kas tas ir. Nē, nu pasaki, lūdzu. Tā nav valsts, jau nav. Jā, jau nav valsts. Nav jau kopš. Tāpēc, ja tā organizētā noziedzība pastāv tagad no valsts puses. No valstiskuma puses, no valstiskuma. No valstiskuma puses, tieši tā. Tieši tāpēc viņš pastāv. Jā. Lai varētu veikt anormālās, jā, tās darbības, jā, nejuridiskās un pretiesiskās, pretiesiskā vardarbība, terorisms tas ir. Jā, jā. Un šinī gadījumā valstiskums ir kas? Kas tad ir šinī gadījumā valstiskums? Valstiskums ir ieklausties vārdos. Ceļš un ceļojums. Ģimene un ģimeniskums. Nē, pagaid. Tāpēc es domāju, ka mums nevajag uzrauties un lietot šo vārdu valstiskums. Jo redz, kā cilvēks tā jau... Tas ir tieši atjaunot. Tas ir ar nolūpto izveidoja Godmanis un tā. Godmanis tieši pasludināja, jā, viņš teica, kā Francijā, taču tas ir arī, tur bija revolūcija un tā, un nu, tad, lai, nē, tu jau toreiz jau sacēlās, tas bija 1991. gada, 21. augusts. Paga, paliksim pie vārda. Vārds sakot, notiek kas? Notiek mahinācija, notiek blēdība ar vārdu. Ja? Mahinācija, jā. Notiek blēdība, un cilvēki tiek vienkārši piemuļķoti. Jā. Un līdz ar to viss, kas ir noticis caur mahināciju un blēdību un piemuļķošanu, tam nav noilguma termiņa, ja? Tas viss ir nozakts un tā nu mēs tagad runājam par to, ka mums ir nozakta mūsu valsts. Un tā ir notikusi caur šo mahināciju ar vārdiem un blēdību, jo pats vārds valsts nekur vispār nav nodefinēts, ja? Nevienā likumi.lv jūs neatradīsiet vārda valsts definīciju. Lai gan tas ir tas vārds, ar kuru pilnīgi visi, kuri ir uzurpējuši varu, visu laiku, katrā teikumā burtiski, manipulē. Un tā ir melnā maģija. Lietot vārdus, kas nav nodefinēti, tā ir melnā maģija. Tāpēc, kad viņi ar šo vārdu valsts liek mums domāt pa mūsu pilsoņu, ja pavalstnieku, kooperatīvu, kurā mums ir šī zeme, kuru mēs pārvaldām kopā, un viņi mums palīdz to darīt. Lai gan īstenībā viņi šos visus īpašumus mums ir nozaguši un ir atdevuši to ārzemju slēptiem īpašniekiem. Ja? Tas iet uz pilnu klapti, tas turpinā liekas cilvēks ārā no dzīvokļiem, jo nevar samaksāt un realizē pātrinātā režīmā to dzīvokļu izpārdošanu, izcoli.
un momentā pārdot to dzīvokli tālāk trešam tam īpašniekam, lai būtu neatgriezta atņemšana. Jā. Un tā, tas viss ir kara noziegums, tie ir administratīvie kara noziegumi. Jā. Un tas viss mums ir tagad jāceļ gaismā, un to visu ir, ar visu to jādarbojas caur Latviešu biedrības komisijām. Un šeit ir tāda lieta, kad, lai jums vairāk būtu skaidrība par to, kas ir, kā to visu darīt, es gribētu jums izteikt... No, ko tu izteiksim? Es tagad meklēju, kur man tas papīrīts ir. Es jums gribētu izteikt svērestu, jo ir ļoti svarīgi tagad mums cilvēkiem atjaunot svērestu sistēmu, jo mums vairāk nekā cita nav šobrīd, ja? Jā, gan pareizi, jā. Ja? Un šī brīdī, kad viss ir meli, un visi mēdīji arī pieder okupācijas struktūrām, un visu laiku melo, un viņi visus mūsu bērnus ar šausmīgām mācību programmām tālvadībā tur piemuļķo arī un tais par derīgiem idiotiem, lai varētu paverdzināt viņus, ja? Un tāpat laikā viņi viņus sterilizē ar šiem mikroviņu starojošiem ieročiem, kurus bērni paši mīl savus mobīlos, un tas viss ir jāapstādina, ja? Un laika mums nav, jo viss jau šobrīd pilnā klapē notiek. Latvijā vēl visi nav sapotēti, kā tas ir Zviedrijā. Zviedrijā 90% bērnu skolās ir sapotēti ar neauglības potēm. Ja? Latvijā tomēr ir cilvēkiem vēl tā latviskā dzīves ziņa, un cilvēki pretojās vairāk. Bet tagad es gribētu, lai jūs noklausaties manu zvērestu. Jā. Un lai jūs sākat domāt, ka katram no jums arī būs jādod zvērests, ja? Un... Līdzīgi zvērestu devis, Dītiņa, es šeboties, es padomu varai devis zvērestu. Es aizsargu zvērestu devis, padomu. Laulības zvērestu. Laulības zvērestu. Mācītēm Rūbenim. Jā, Rūbenim teicu, es zvēru. Labi, Dītiņa, es tevi zvērēšu tagad, davai. Nē, tagad nevis tu zvērēsi, bet es zvērēšu. Jo tas ir ļoti svarīgi, lai jums būtu kaut kas no kā atsperties. Viens uzticams cilvēks dzīvs, ja? Kurš pierādīti ir daudzus gadus atdevis jums un tautai un pasaules dzīvajām sistēmām. Un tā esmu es. Es jau tev izrīdzu visu laiku, kā paraugu visai tautai, vai nezinu, parādiet par vienu cilvēku, kur tik ilgus gadus tīrā. Un pat, ja viņi mani novāks, es esmu izveidojis godzemes vispasaules pamatiedzīvotāju iekārtu likumīgu, tiesisku, kuru jums vajag izmantot. Ja? Jā. Pat, ja manis vairs nebūs, jūs varēsiet izmantot godzemes iekārtu, oksas vērtspapīrus un oksas irīšus, ja? Un Latviešu biedrības ir centrālā mūsu tautas aizsardzības struktūra. Un tas ir jāizplata. Un tā tad. Šodien 2. maijā, 12.020. gadā, es atkal... Mīloši mīļi sveicu visas pasaules cilvēkus un īpaši latviski runājošos un visu mīļi sirsnīgi latviešus. Un es zvēru sev, savai dzimtai, savai tautai, visām tautām, cilvēcei, un visām dzīvām būtnēm darīt visu,
lai uzstādītu dievišķu mīlestības iekārtu un nepieļaut cilvēces genocīdu un aizvietošanu ar robotiem. Es īstenoju un ieviešu mīlestības iekārtu caur godzemes iekārtu. Tas ir godzemiešu pamatcilvēku tiesībām lemt tiesu savās pamatcilvēku biedrībās vai būt pamatcilvēku ķoniņu aizsargātiem. Es esmu godzemes Dita. Vispasaules pamatcilvēku godzemes, pasaules ķona, ķoniņiene. Es jūs ļoti mīlu visus un sargāju visus. Un es zinu, kā sakārtot drošu vidi mums visiem. Es mīļi lūdzu jūs uzticēties man, jo godzemes ķoniņiem, man un godzemes leifam, ko es kronēju 3 gadus atpakaļ, ir risinājums. Es mīļi lūdzu jūs sekot man un pārbaudīt mani, un ko esmu teikusi un rīkojusi. Paši pārbaudiet, visu var noskaidrot. Ja mani kādas kļūdas, lūdzu ziņojiet. Es mīļi lūdzu jūs sargāt mani, pasaules ķonnu, lai varu visus izglābt. Pašās beigās tev vajag vēl teikt, un ja es gadījumā lauzīšu savu zēres, Tu man varētu netraucēt tagad, ja? Es jau domāju, ka tu beidz. Kad es beigšu, es tev pateikšu. Labi. Tā kā dievi ir laiduši pasauli, tā es laižu jums godzemes rūnas un runas. Tātad rūnas un runas. Runas sastāv no tikumīgiem likumiem. Rūnas ir oksa vērtspapīri un oksa iriņi. Naudas vietā. Lai jums ir zināms, šīs vēras ietvaros, ka primāri pasaulē primārs ir suverēnais dzīvais ik viens cilvēks, kuram nav jāteic neviena vārda, lai viņam būtu visas tiesības. Visas cilvēka tiesības. Otršķirīgs ir kategorija pamatcilvēks savā senču zemē ir saimnieks un sagādā visiem cilvēkiem tautsaimniecību un resursu sadali, lai nekas bazāli nevienam netrūktu. Tas ir pamatcilvēka tiesības un uzdevums. Trešķirīga ir pamatcilvēku biedrību vara, jo pamatcilvēkiem ir, lai īstenot savu varu, jāpulcējas biedrībās un jālēmi savi tikumīgie likumi, kurus tad sauc par runām. Četršķirīgs ir iedzīvotāju pamatcilvēku biedrību apvienības, kas veido pamatcilvēku valsti, ja spēj vienoties. Vai arī pamatcilvēku biedrību apvienības, kurās valda pamatcilvēku ķoni. Piešķirīgs ir pilsoņu, pavalstnieku, valsts, struktūras status,
ko veido ģeogrāfiskie iedzīvotāji, kas vēlas tur dzīvot nākotnē. Un ciena pamatiedzīvotāju biedrību apvienību valstis. Kas ir daudz tiesiskākas par pilsoņu un pavalstnieku valstīm. Un sešķirīgas ir kontinentālās valstu federācijas un vispasaules federāciju pārvaldes organizācijas, kurām visām ir jābūt tiesiski līgumos ar iepriekš minētajām pilsoņu pavalstnieku valstīm, pamatcilvēku biedrību apvienībām, pamatcilvēku biedrībām, pamatcilvēkiem kā indivīdiem un suverēniem cilvēkiem kā visa pamatam, ikvienam jābūt visām tiesībām. Un tās es strādāju, lai īstenotu. Es esmu latviešu biedrības vadītāja, bet visu pirms es esmu dzīvs, suverēns cilvēks. Kā pamatcilvēks, manu senču dzimtas ir Latvijā, Lodgolē, Sēlijā un arī Zviedrijā un daudz kur citur varbūt, kur es īsti nezinu, bet tas ir tas, kas ir zināms. Es esmu māte lībiešiem un mans mazdēls ir 8 armēnis. Es esmu latviešu ķonna, ķēniņiene. Un par to man arī ir latviešu biedrības izziņa. Es esmu pasaules godzemes pamatcilvēku ķonna un esmu radījusi statūtus gan vispasaules godzemes pamatiedzīvotāju bankai, gan tiesai, gan arī ir izsludināta tiesiskajā vispasaules laukā godzemiešu tiesības. Esmu atjaunojusi Latvijas pilsoņu pavalstnieku valsti pēc 38. Gada statūtiem un esmu tās prezidente. Esmu uzņēmusies veikt Kārļa Ulmaņa darba turpinājumu ar visām savām zināšanām un spēku. Es esmu vispasaules radiācijas un mikroviļņu risku zinātniskā sekretāre un to jūs varat redzēt mājaslapā bsrr.org. Vispasaules godzemi jūs varat redzēt mājaslapā loveorder.info un latviešu biedrību jūs varat redzēt labie.lv. Un manu darbu kā Latvijas Republikas valsts prezidente jūs varat redzēt mājaslapā latvijasrepublika.info, lai gan tā šobrīd ir uzbrukuma rezultātā atrodama tikai web arhīvā. Tāds ir mans zvērests jums, un ticiet man, mēs vēl varam apstādināt šo kara uzbrukumu mums, vispasaules kara uzbrukumu, jo es esmu bijusi arī Pasaules veselības organizācijā 12. Gadā un ANO organizācijā 10. Gadā. Un es pasludināju šo vispasaules tiesu 12. Gadā Independent World Health Organization konferencē, jo visi bija viensprāts, ka vispasaules pasaules organizācija ir korumpēta, kara noziedznieku struktūra, kuri slepkavo pasaules iedzīvotājus. Un gāja runa par konkrētiem cipariem,
vairāki miljardi jau ir noslepkavoti, un nemaz nerunājot par milzīgo abortu karu, kas ir noslepkavojis lielāko daļu Eiropas bērnu. Un tas viss mums tagad ir jāapstādina, un ir jānotiek mīlestības un auglības iekārtas laika uzplaukumam. Un to es jums dodu caur godzemi, caur godzemes tiesībām, un jums ikvienam ir godzemiešu tiesības, jums ikvienam pieder 143 miljardi vispasaules pamatiedzīvotāju rūnu, bet pagaidām tās pārvaldu es, kamēr jūs neesat nolikuši eksāmenus, lai kļūt par godzemes ķoniņiem un palīgiem, jo nekad vairs godzemē nenotiks tā, kad meļi un nezinīši un noziedznieki pirāti varēs kaut ko pārvaldīt. Tikai zinošie, mīlošie, katrai pamatiedzīvotāju grupai uzticamie cilvēki būs pārvaldnieki godzemes valstīs un zemē. To es jums apsolu un sūtiet e-pastus un sniedziet zvērestus īstenot godzemes iekārtu. Lai augstākie spēki ir ar mums. Vai es kaut ko aizmirsu, mīļie? Es lūdzu jums palīdzēt man nobeigt šo zvērestu. Jūs man dzirdat? Es kaut ko piemirsu? Ko? Es saproti, kas ir zvērests. Nu? Šitas nav zvērests. Kas ir zvērests? Šitas nav zvērests. Kas ir zvērests? Šitas ir tā kā referendums, tā kā ziņojums. Kas ir zvērests? To uzņemies, to visu paskaidrot. Zvērests ir īsts un skaidrs, ka tu zvēri. Būt uzticīga. Tavai tautai. Un tā tālāk. Un nevajag garumā tādā divi, tad ir apvienā kā divas lapas. Jā, bet tu saproti, kas notiek? Tieši tā. Ja cilvēki saka visu pārāk īsi, tad ir ļoti neskaidri. Tur jau tā lieta. Tas zvērēs, tas zvērēs. Tas ir jāsaprot, tas ir zvērēs. Jā. Tas tavs skaidro. Es sapratu tavu viedokli, vai vēl kādam ir kāds viedoklis, ko man vajadzētu pateikt vēl? Nē, pietiek. Tu nepārproti mani. Daudz, jā. Tad ir... Tas ir materiāls, kurš ir tagad tā ne kompjūter. Jūs pareizi, jūs pateikt, kā kompjūter valodā tāda kompresē. Tagad viņš ir jādabūt tādā izteiksmē, viņš tiešām atstam, kur viņi var celt priekšā, teiksim, tautai. Un viņa tad arī sapratīs, kas tas ir, tas, ne, ko, tas jaunais, ko tagad. Darīsi, un uz ko kam sekot, un kur mēs tagad tālāk piedalīt. Jā, tieši tā. Darbūs. Tieši tā. Darbūs. Jā. Jānīt, tu varbūt domā, man kaut ko vēl vajag pielikt? Nē, es domāju, nē. Man tagad apskaidrība radās par tiem īviņiem, jo es biju šausmīgi sadraucies, ka nav stīkāt naudu. Jā. Labi, mīļie, es tagad gribu pabeigt savu zvērestu vienkārši. Jūs esat tā svētā trīsvienība, kas palīdz man dot zvērestu pasaulē un mūsu mīļajai tautai, jā? Tā ir Roma nejaukti blīmeņš. Mēs nākam iezvīm. Un tā tad. Līdz ar šo es esmu zvērējusi visai pasaules dzīvajai vidēji savu uzticību un lai mīlestības dievi ir ar mums. Un lai mums izdodās pieveikt visu tumsu, visi tumsas spēki, lai rod vietu tur, kur tie nevar traucēt
svētās cilvēces nākotni. Tu man traucē, nobeidz vērestu. Tu atkal man traucē, nobeidz vērestu. Bruno, tu vari vienu minūtīt vēl pastāvēt klusu? Viņš jau stāv klusu visu laiku. Un pats svarīgākais un grūtākais uzdevums šajā laikā mums ir noturēt mūsu divdzīvumu cilvēci pie dzīvības, jo uzbrukums notiek tieši, lai iznīcinātu dzimumus un padarītu mūsu bērnus neauglīgus un mūs pārvērst par bezdzimuma, bezmīlestības cilvēkiem. Es jums apsolu darīt visu, lai apstādinātu šos noziedzniekus. Un lai izglābt mūsu dievus, kuri radījuši mūsu divdzimumu mīlošus, kuri nevar izpausties uz pasaules bez mūsu rokām, bez mūsu mutes, bez mūsu acīm, bez mūsu mīlestības. Mūsu mīlestība ir mūsu dievu dzīves pierādījums. Un ja mēs kritīsim, ja cilvēce šo robotus cilvēku vietā ieviesošo karu uzvarēs, tad arī mūsu dievi būs krituši. Un sātans un vēls būs, un vēla kalpi būs uzvarējuši. Lai vēla kalpiem ir vieta tur, kur mīlošie norādīs. Lai top! Jā. Nu, tad tagad es esmu devusi zvērestu, man tāda sajūta ir. Apsveicu, apsveicu tevi. Apsveicu, malēt. Tagad tu varēsi paskatīties, kā tu vienmēr traucē. Tev būs video, Bruno, paskatīties, kā tu vienmēr traucē. Es netraucēju. Bet es tev pateikšu, ka tas tāpatās ir uzlabojoši, ja? Tas ir ļoti cilvēcīgi un uzlabojoši. Un tas tieši apliecina to, ka mēs esam dzīvā cilvēku vidē. Un no traucējumiem nevajag uztraukties. Un nekam nav jābūt perfektam. Ir jābūt gana labam, lai izglābtu dzīvo vidi. Labāk jau, ka perfekt. Nē, nu, bet tas, ka tu zvērasta vidū teici, ka tas nav zvērasts, tas bija, nu, šausmīgi vienkārši. Un tagad tu turpini zāģēt manu zvērastu. Vot tas ir tipiski latvieši. Viņi nozāģēs visu, ko tie svētie cilvēki izdarīs. Tā mēs tevi mīlam, kā mēs te varam zāģēt. Nu, bet kāpēc tā jūs to darat, mīļie cilvēki? Jums vajadzēja tagad, bet es jau esmu pieredusi, jā, es jau noliku savu ekonomikas maģistra grādu bez nevienas puķītes, bez neviena apsveikuma, jā. Tagad arī es negaidu ziedus no jums, mīļie, es gaidu tikai šitādus te vārdus, es jau zinu, ka tā arī būs. Nē, mums sliktais laiks bija vakar, tā kā tas nāk no mums. Mums vakar bija tā, saule atnāca, šodien atnāca mums, jā. Jā. Mīļi sveicieni, jā. Jā, mīļi sveicieni jums arī, jūs jau arī noteikti esat noguruši, viss šitā savākšanās jau nav viegli lieta. Nu jā, un pēduši jūs esat? Mums jābrauc pie jūra bez kartupeļiem. Nu jā. Tu visu to pļauj, apstāv, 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 apstā
galvenais jau redz arī vajag tiešām tagad stādīt. Tagad vajag stādīt. Tagad vajag stādīt. Bet pauzi, bet tur ir stādīt. Vakar bija minus 7. Jā, jā. Ir baigais. Raganā bija tur pa 4 grādi minus. 4, jā. Tur pa 4, jā. 3 pa 7. Vā. Un, vēl, un tad, vārdu sakot, mums vajag sameklēt cilvēkus, kas varētu pārtulkot visus šos godzimas dokumentus. Jeb kādās valodās, jā. Jeb kādus cilvēkus, ko jūs satiekat, mēģiniet viņus iesaistīt, jo tas, ka mēs strādājam caur latviešu biedrībām Latvijā, tas nenozīmē, ka tas nav jāveic pilnīgi visur, ja? Jo mēs varam izglābt ikvienu cilvēku, ikvienu tautu. Un viņiem vienkārši ir jātulko godzimas dokumenti un jāīsteno savus pamat cilvēku tiesības. Un... Ar viņiem, ko tu sauc par Dievu cilvēkiem, vai te viņiem nav nekas tur tāds padomt? Es nesaprotu tavu jautājumu. Es neatkārtu. Bet kas vēl tas ir svarīgi, ka mums vajag arī tās oksas, tās rakstiskās oksas, tās vajag numur viens tagad pārtulkot. Un... Klausies, Dita, es tev pārtaudzu, jautājums man ir, šitās pašas, tās lāpiņas, ko tu atsūtīji to okstu, jā. Tās pārtaudzu, vai? Jā, nu jā. Tā, es tev, Dita, iedos, lai viņu pārtaudzu. Kam? Tā, lai Dita, es iedošu meitai, vai ne, lai viņu pārtaudzu. Nu jā, tur īstenībā liela, tur daudz darba nav, tad tur nav tiešām daudz darba, tas ir ļoti mazs uzdevumiņš. Un tāpēc tas ir... pašā formā latviski uzrakst. Un viena puse jau ir gatava, jā? Ja? Tikai otru pusi vajag pārtulkot. Un, es jau salīmēju. Jā, un tad es parādīšu jums kādas itās četras dažādās oksiņas. Tad vārdu sakot, pēc tam jūs pastīsies to video, ko es tagad taisu, un tu jūs redzēsiet. Vārdu sakot, pirmā lapiņa, veselā četra lapa izprintēja, uz viņas ir četras oksiņas. Dzirdat mani? Četras. Jā. Tev ir, tu var parādīt viņiem, jā? Ja? Es jau, man ir viņa. Un parād viņiem man tagad. Ir... Varbūt, ka radīsies... Parādi, varbūt, ka radīsies... Brunā jau parādi. Jā? Nu jā, un tajā oksiņā ir divas puses, jā? Vēl sakot, tajā lapiņā vienā pusē ir tās četras... Pirmā puse un otrā pusē ir četras otrā puse. Jā. Un tā pret sauli patur. Vajag izprintēt tā, lai pret sauli paturot var sagriezt četrās daļiņās viņu. Un tad sanāk četras oksiņas. Un numur viens un divi. Tā ir tā oksiņa, ko iesniedz katru mēnesi. Un pa kuru jūs dabūsiet naudiņu. Pagaidām, kamēr mums vēl ir īši. Nav. Paklaud, tagad tu klausies un nerunā Bruno pretī visu laiku. Nekomentē. Vārds sakot, tā pirmā ir, viņai ir cipars 1 un 2. Tā ir tā, pa kuru 1000 eiro var dabūt mēnesī pieaudzis cilvēks. Un 750 skolnieks un 500 pirmskolas vecuma bērns, ja? Tikai iesniedzot šitās. Ja jūs sāksiet masveidā viņas iesniegt, tad tā būs tiesiska kustība. Un viņa aizies. Un pēc tam ir nākamā oksiņa. Viņai numuriņš ir 3 un 4. Un tā ir profesionālā un education, tas ir mācību, ja? Un tur ir mazākas summas mācību oksiņā. Bet, nu, profesionālā oksa, to ieraksta darba devējs. Iekšā šeit ciparu, ko jūs esat nopelnījuši, un to arī ir jākonvertē uz to uzspiesto naudu, kuru jūs nekad neesat izvēlējušies, lai viņu tikt lietot šeit, ja? Tā mums ir uzspiesta, okupācijas uzspiesta. Un pēc tam ir oksiņa, kas ir 5, 6, 7. 5, 6, 7. Un tā ir... Tā ir rehabilitācijas un slimības oksa un pensijas oksa. To aizpilda pensionārs katru mēnesi, vai tas, kurš ir saslimis, cik slimības dienas saslimis,
tur ir atkal jākonvertē. Un pēc tam ir šitā te 9-10-11 oksiņa. Oksas vērtspapīrs, jā? Tā ir otra puse. Un tur ir lielās summas. Tā ir paredzēta priekš lielām summām. Es jums, piemēram, tagad rādu. Šeit man ir tādas aizpildītās oksas, kas ir... Šeit ir... Nu, to jūs vēlāk redzēsiet video. Video pastīsieties, tad redzēsiet. Vārdu sakot, augšā aizpilda vārdu, kam to oksu taisa, paraksts, parakstās tam, kam oksu taisa. Var arī parakstīt tas, kurš taisa, preizāk sakot, tas, kurš taisa oksu. Tas parakstās šeit. Tālāk šeit ir apvēl triņķīt, vai kuru oksu izmanto, te ieraksta summas. Un šeit aizpilda adresi un telefonu, lai tam, kas būs oksu vērtību saņēmējs. Un šeit aizpilda pamatiedzīvotāju biedrība. Un šeit ir reģistrācijas numurs šai konkrētai oksai. Un tad ir otrā puse. Otrā pusē aizpilda pašvaldība, kura šo oksu konvertē un jums iesniegs konvertēto naudu uz. Un ja neiesniedz, tad viņi veic noziegumu pret jums. Jo ne. Bet šitā vienā lapas pusē ir 4 daļas. Ko te viņš ar šķēriem griežās pusē? Ar katru atsevišķi? Nu, bet protams, pat to es arī saku, pret saulīti pagriez un sagriez. Nu jā, nu skaidrs. Bet es vēl gribēju parādīt. Vienā lapā ir 4 soksi. Nu jā. Bet tu man atsūti visu to, ko tu gribi vēlēji uztais, un es mēģināšu viņus skatāt. Es kaut ko vēl gribēju rādīt. Ko es teicu? Es jau aizmirstu tagad. Reku, mana ķēniņienas apliecība no Latviešu biedrības. Tā, es vēl kaut ko gribēju pie tām oksām rādīt. Ko es teicu? Rotkas vēl lieta. Tas ir tos iegums, ja viņi neparakstu. Vēl viens lieta, ko es gribēju pateikt, tas ir tas, ka šitās oksas mums ir jāgatavo tāpēc, ka nākošajā kara posmā viņi izslēgs elektrību. Un mums ir jāsagatavojas tam, ja? Un tāpēc arī vajag ne tikai digitālām kamerām tās aizpildītās oksas safočēt, bet arī sagatavojiet kameras ar vecajiem variantiem, kurām ir iekšā parastā filma. Un parastās baterijas sapērcieties, tie, kas būs grāmatvēži oksas, ja? Un ir jāsaprintē oksas vērtspapīru noliktavas, jo ja Centrāla banka attieksies sadarboties ar Latviešu biedrībām, tad mums ir jābūt pašiem savām sadrukātām šo vērtspapīru lapām. Kā arī ir jābūt sagatavotiem tiem koka iriņiem, kurus ir katra dzimta sataisa. Tur mēs paziņosim kādos nominālos un cik. Ja, un pēc tam viņi ir jāsafotografē, jāpiereģistrē Latviešu biedrībās. Un tad ir jāizdara vissvarīgākā lieta vēl. Ir jāiet un jāsazinās ar tiem, kuriem ir bazālie produkti. Bazālo produktu noliktavas šobrīd ir privāto rokās. Nav vispār nekādas latviešu biedrību vai valsts maizes un kartupeļu un biešu noliktavu, ja? Piena produkti priekš maziem bērniem, priekš milti, viss tas nekā nav, ja? Šobrīd. Nekādu rezervju. Ja viņi izrubīs visu, tad būs vienkārši Golodomors, holokosts, genocīds, ja? Un tāpēc tagad ir ne tikai jāstāda, bet arī jāveic līgumi ar veikaliem un bāzes produktiem. Ir jāatrod veikalu ķēdes, kuras neaizvērsies, kuras strādās ar pamatcilvēku un valsts pilsoņu struktūrām. Nevis pieņems pavēles,
no vispasaules kara noziedzniekiem, kuri veiks genocīdu Latvijā un citās zemēs. Tas viss viņiem ir ieplānots, viņi to darīs. Un tāpēc mums vēl ir pēdējais šitas laiciņš, ka mēs tagad vēl varam šos līgumus saslēgt ar šām, un mums ir jāpārņem savā pārvaldē ar līgumiem konkrētas veikalu un noliktavu ķēdes. Un šiem resursiem šajās noliktavās ir jābūt tā sadalāmiem, lai mēs varam jau tagad sākt veidot kuponu sistēmu. Dzirdat mani? Jā, tāpēc, kad ir pilnīgi skaidrs, ka viņi plāno holokostu un badu. Un Latvijā bads jau notiek. Un visu, daudz kur citur arī, ja? Amerikā viņi ir ieviesuši kuponu sistēmas, bet citā Eiropā viņas netiek ieviestas. Un tās ir steidzami jāievieš. Un kuponu sistēmu mums izstrādāja ļoti lieliski Kārlis Balodis, mūsu brīvvalsts laika ekonoms, kurš arī Saimā sēdēja, 31. Gadā viņš mira, pēc 3 gadiem Saimā, tur viņu acīm redzot arī, es domāju, novāca. Jo viņš visu Vāciju pirmā pasaules kara laikā bija aizsargājis ar kuponu sistēmu. Viņš ieviesa. Un Krievija izmantoja viņa dižās ekonomikas sistēmas. Un mums šī kuponu sistēma tagad zibenīgi jāceļ augšā un jāiet ir tiesiski pie pašvaldībām visām visu šito kārtot. Jo tur īstenībā cilvēki gaida, kad parādīsies spēks, kas šito cels augšā. Jo šito nedara oficiālā valdība, kas ir īstenībā, ar kuriem mums ir jāsadarbojas, bet viņi visi atkarīgi no čipu kartēm, ja? Un viņi tāpēc ir arī pilnīgā nebrīvē rīkoties pēc sirdsapziņas. Un kā tikai mēs oksas viņiem piedāvājam, tā uzreiz viņi varēs arī sākt valstiski un tiesiski lieliski izcils rīkoties, ja? Un tas pats ir ar tiem nabaga policistiem, kuri ir nabaga Kļimoviču un citus tur sagrābuši, ja? Jo viņi taču arī ir spiesti pakļauties visādiem bandītiem, jo viņiem nav oksiņas. Viņi visi uz vīza kartēm sēž, un ko tikai bandīti viņiem liek darīt, viņiem jādara, lai dabūtu sviestmaizi, jo viņi ir atkarīgi no vīza kartēm. Sačipoci viņi visi ir, ja? Un kā mēs ieviešam oksa sistēmu, oksa kuponus, tā beidzot sāk strādāt civilizācija un mūsu senču kultūra. Tad beidzot mēs varam sākt atkopties no šī uzbrukuma. Dzirdat mani, mīļie? Jā, dzirdam. Jā? Tā, es vēl kaut ko gribēju rādīt, es tagad neatceros. Bet es vēl jums parādīšu vienu lietu, pēc tam jūs redzēsiet. Šeit man ir vispasaules brīvo latviešu statūti, kurus es saņēmu, jo es biju pasūtījis viņus no Vašingtonas. Un tā ir mūsu liela nelaime, kad vispasaules brīvie latvieši tika uzlikti uz šīs korporācijas, ja? Un visi ir strādājuši korporatīvajā ASV firmā, nevis tiešām pamatcilvēku latviešu vispasaules organizācijā. Un šeit ir tie statūti tikai angliski, latviešu viņi nemaz nav, un šeit ir ļoti labi redzams, kad viņi nedarbojas latviešu labā. Un tā ir korporācija, kas iznīcina īstenībā latviešus. To var redzēt visu. Un tāpēc mūsu organizācija ļoti svarīga, un viņi ir vispasaules universāla latviešu biedrības tīkls. Un es kaut ko vēl gribēju ar tām oksām, es aizmirsu, ko es gribēju. Bet tas, kas ir svarīgi, ir tas, kad katram ir tiesības, godzemiešu tiesības, saņemt visu, kas jums bazāli ir vajadzīgs. Tur ir 14 baltsaules modeļa tari, pēc kuriem jums tiek īstenotas visas tiesības. Ja?
jums ir jābūt telekomunikācijām pa brīvu, bet tikai drošā veidā. Jums ir jābūt dzīvesvietai, bazāli, pa brīvu. Jums ir jābūt iespējai aizpildīt oksas, lai varētu lietot zemi pa brīvu, lai varētu lietot un vissvarīgākais šeit ir auglības saglabāšana. Auglīgie cilvēki ir jāsargā un jālolo. Un bērniņi, ja, jo viņus šobrīd visus sterilizē ar mobīlajiem, ar modēmām. Jā. Un tāpēc oksiņa ir ļoti svarīga. Es vēl parādīšu to oksiņu, kas ir pavadzīme. Neku ir Vispasaules bankas. Godzemes Vispasaules bankas konstitucijas raksts. Reku ir visi dunas numuru uzņēmumi, kuri nozaguši mūsu resursus. Un reku ir Latviešu biedrības divas komisijas, kuras ievieš šo oksa vērtspapīru naudu. Latviešu resursu komisija un finanšu sistēmas komisija, kas ievieš tās. Un tas viss balstās šajā leifa vispasaules deklarācijā tiesas lēmumā par visu pastāvošo valsts īpašumu atdevi pamatiedzīvotāju pārvaldē. Vai arī agrāk valstī esošo korporāciju nozakto. Ja? Un visas korporācijas ir slēgtas. Mēs esam izsludinājuši korporāciju slēgšanu jau 17. Gada, 11. Jūnijā. Un šeit ir pats pamat deklarācija, ar kuru es izsludināju vispasaules godzemi. To visu jūs varat atrast loveorder.info. Labi, mīlīši. Ā, un tad es biju vēl nesen Kiprā. Un saka, kad vīrs tās augtās hazāru mafijas, kas ir sagrābuši visus pasaules resursus, vēl esot vēl augstāks viens līmenis ar grieķu kaut kādiem tur. Nu, bet es arī tur gadījos. Es arī tur biju, tikko, kad es Kiprā biju un atstāju viņiem oksas visādās mūku klosteros. Es visur priesteriem iedevu mūsu oksiņu. Tā kā viņi ir aizgājusi pašā epicentrā. Un varbūt tās kaut kas, ko jūs vēl gribat teikt? Nē, man nav. Man vēl ir viena ļoti svarīga lieta, ko teikt. Un tas ir tas, kad mēs ar Kristoferu zinātnieku tīklu, ja? Zini Dumpi, ja? Mēs esam radījuši šo burvīgo elektromagnētisko strāvojuma limitu, riska limitu tabulu, kas ir izsūtīta visām radiācijas risku organizācijām. Un līdz ar to mēs esam arī tie, kas ir ieviesuši pareizo aizsardzības modeli, kā izsargāties no mikroviļņu tehnoloģijām, kuras uzstāda visur. Ja? To jūs varat atrast mājaslapā bsrrw.org. Un tur ir tabula. Kuru es tūlīt pabeigšu nobeigumā, jo tas ir vissvarīgākais, jo tas ir tas nu, nepārtraukti momentālais uzbrukums, kurš te notiek. Un tā izskatās šī deklarācija, European Committee on Radiation Risk, ir izsūtījuši šo dokumentu visām radiācijas risku aģentūrām pasaulē.
īpaši Eiropā. Katras valsts aģentūrai tas ir aizgājis. Un šeit ir ieviesta kārtība. Šeit šajā tabulā jūs varat redzēt, ka visas šīs tehnoloģijas ir nelikumīgas, tas, ko viņi ievieš, ja? Visas tās bāzes stacijas ir nelikumīgas. Šeit ir redzams līmenis 2 GHz, tas ir uz 4G, un šeit ir līmenis uz 5G. Un kā jūs redzat, ne vairāk par sekundēm diennaktī drīkst lietot tādas tehnoloģijas, ja viņus uzstāda uz visu laiku. Ja? Tās ir kriminālas tehnoloģijas. Ar šo dokumentu, uzrādot šo dokumentu, jūs varat jebkurā tiesā uzvarēt, lai varētu viņas momentā novākt. Tikai ne Latvijas. Kā lūdzu? Tikai ne Latvijas tiesā. Te ir bezcerīgi. Kaut ko uzvarēt. Nē. To var arī Latvijas tiesā darīt, bet neviens jau nedara. Un šeit ir tie 2G, un te jūs redzat, tas ir 12 minūtes. Viņi tev atbildēs tiesi, ka nav pierādījumi. Vai 30 minūtes. Nē, nu kāpēc nav? Mēs viņiem šos pierādījumus arī tad iedodam, ja? Bet tās tiesas ir jāpiesaka. Tās tiesas ir jāpiesaka. Jā, viņus ir, nu, jāziepētās. Nē, nu mēs ir atvairīt. Pirmām kārtām mums pašiem ir tādas tiesas jāizsludina, ja? Lēmumi. Tā ir. Bet otrām kārtām ar mūsu tiesas lēmumu mēs ejam iekšā uz oficiālo Romas Reiha tiesu un tur pierādam. Tās ir tās lietas, ko ir jādara. Vai ne? Un meklējiet darītājus. Un nekritizējiet nevienu. Ikvienam cilvēkam, kas ir spēcīgs un spējīgs, atrodiet to, ko viņš ir spējīgs izdarīt, lai izglābtu savu cilvēku sugu. Un iesakiet viņam, ko viņš varētu izdarīt šajā kontekstā, pa ko mēs šodien esam runājuši. Jo mēs uzvarēsim tad, jo cilvēki ir vareni un nevajag nevienu graust. Nevajag apsaukāt cilvēks ne pa komunistiem, ne pa fašistiem. Vajag runāt par komunismu, kā nepareizu iekārtu, par fašismu, kā nepareizu iekārtu, kura ir ieslogojusi cilvēkus savās sistēmās. Un šīs sistēmas mēs slēdzam, un ik viens cilvēks tagad kļūs dievišķis un lieliski varēs darboties, un visi, kuri vēl ir spējīgi radīt bērnus, tie ir svētie cilvēciņi, jo tādi vairs nav daudz. Jo neviens īstenībā nesaprot, ka karš jau ir noticis. Un bērni ir nosterilizēti, šitie pēdējie bērni, kas ir atzimuši. Jo tagad, ja mēs tūlīt pat neizslēgsim visus tos elektromagnētiskos ieročus, kas visās malās tagad ir, tad auglības vairs nebūs cilvēku sugai. Un tas ir tas karš vislielākais. Un tā pandēmija nāks tieši tad, kad viņi tās potes liks, jo šitā ir falšā pandēmija, bet tad, kad viņi liks potes, tad no tām potēm 6 mēnešu laikā cilvēki nomirs. Tagad mums vēl ir bišķi laika, bet pirmām kārtām ir jāapstādina bērnu novārīšana un potēšana un saindēšana. Labi, Mīlīš, milzīgs paldies par šito svētīgo dieniņu. Paldies, jā, paldies. Un lai paldies. Mums Dievs tev klāt. Un jūs esat vienkārši vareni, jūs tiešām esat svētā trīsvienība. Un milzīgs paldies jums, ka jūs esat tik vīrišķīgi un spēcīgi cilvēki. Nu labi, paldies, Dīta. Jā, paldies jums, mīļie, vislabiņu. Atā. Vēl jau mums ir maize un ķiploks un sāls. Vēl jau ir.
bet jāiet stādīt.